Savu ceļu sāku Rīgas lidostām. Sakarā ar to, ka asistenta izsaukuma pogas pieejams tikai autostāvvietā B2 un lidostas pirmajā stāvā, lūdzu, lai mani aizvada līdz izejai, kas atrodas tuvāk informācijas centram. Ratiņkrēsls tika izmantots, lai atgādinātu mani līdz reģistrācijai, kā arī lidostas drošības kontrolē par lidostas elektroauto un aizveda līdz muitai. Sakarā ar stāvvietu, kas neatrodas pie lidostas termināla stamulā, neraugoties uz acīm, kas spēja pārvietoties pa trepēm, tika izmantots ambulants, lai ērtāk no lidmašīnas mani nogādāt lidostas termināliem. Elektriskais ratiņkrēsls, kas ir ērts pārvietošanās līdzeklis gan darbiniekam, gan klientam, tika lietots lidostas terminālē. Tas ir tiešām lielisks veids, lai nokļūtu līdz nākamajam reisam, jo savādāk Sampols lidostas izmērs sagādāt lielas grūtības. Tupais lidostā visas pārvietošanās laikā, no ierašanās līdz pat taksometram, tika nodrošināta asistenta palīdzība.